Re! Viss ēters ir te! Daugavpils reģionālajā slimnīcā vakcināciju pret COVID-19 aizvien nav sākuši aptuveni 300 darbinieki. Vairākums ir tehniskie darbinieki, māsu palīgi un vairāk 10 medmāsu. Ārstu vidū vien daži nevakcinētie. Ja tuvākajās dienās šie darbinieki vakcināciju neuzsāks, tad tiks atstādināti. Reiķinoties ar to no pirmdienas būs stipri ierobežot slimnīcas poliklīnikas darbs un rīt sasaukt pašvaldības civilās aizsardzības komisijas sēde. Ar ko reiķināties pacientiem un kā plānots aizpildīt 300 tukšās darba vietas, par to stāsta Vita Anstrate. Daugavpils reģionālās slimnīcas valdes loceklis Grigorijs Semjonovs līdz šim izdevis vairākus rīkojumus, kuros lūdzis slimnīcas personāla vakcinēties pret COVID-19. Bet tagad saka, laikam bija nevis jālūdz, bet jāpiespiež. Situācija ir bēdīga. Nevienu poti pret COVID vēl nav saņēmuši aptuveni 300 darbinieki. Vairums ir tehniskie darbinieki, tos aizstāšot, bet grūtāk būs ar medmāsu un māsu palīgu aizvietošanu. Darbu slimnīcā apturēt neplāno. Sāks ar poliklīniku, kur slēgs ciet visu, izņemot traumpunktu, rentgenu un vēl atsevišķus izmeklējumus, kurus nemaz nedrīkstot apturēt. Es pēc stundas braukšu uz polikliniku, ir saplānota sanāksme, kurā es arī pasniegšu personālam, ka lielākā daļa no viņiem ar pirmdienu dodas uz slimnīcu. Tas, ka mēs jau ierobežosim poliklinikas darbu, tam jau būs negatīvas sekas. Attiecībā uz pacientu veselības stāvokli. Un ir jāsaprot, ka tas ir tas solis, ko es negribēju vispār spērt. Slimnīcas valdes loceklis vēl izmantošot atlikušās dienas, lai atkal uzrunātu nevakcinētos. Kaut tas darīts neskaitāmas reizes un spēki izsīkst. Ja mums citas izvēles nav. Vakardien biju domājis atklāt teikšu uzrakstīt iesniegumu atlaišanai, bet es saprotu, ka tomēr kaut kādam ir jānovērt līdz beigām to visu. Tur jau redzēsim. Rīt pašvaldībā sasaukta civilās aizsardzības komisija, kurā piedalīsies arī ministrija, Nacionālā veselības dienesta, vakcinācijas nodaļas un neatliekamās palīdzības dienesta vadība. Pašvaldībā sola, ka palīgā nākšot arī pilsētas poliklīnika un bērnu poliklīnika. Šobrīd pie sarežģītās situācijas mēs esam raduši iespēju tai līdzēt, un es atkārtot izmantošu šo iespēju un lūkšu tomēr cilvēkus nākt un vakcinēties. Situācija šobrīd ietekmē ne tikai pacientus, kuri sirgst ar COVID, bet absolūti visas jomas. Vēl brīvprātīgo uzrunāšanā palīgā nākusi arī veselības ministrija. Tādā ceļā tā izdevies atrast 54 ārstniecības personas, studentus, māsas un māsu palīgus, ārstu palīgus, kas izteikuši gatavību strādāt Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Tas ir zināms atspaids. Tehniski slimnīca un pašvaldība ir tās, institūcijas, kas noteikti runā jau ar konkrētajiem cilvēkiem, uzrunā gan reģiona mēdījus, gan reģiona šos te ārstniecības personas, gan arī brīvprātīgos. Tas, ko mēs varam nodrošināt savešanu kopā. Daugavpils slimnīcā pašlaik ārstējas 203 COVID pacienti no visa Latgales reģiona un pat ārpus tā, kas ir sloks slimnīcai. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.